Sveicināti! Šodien mūsu studijā sociologs Aigars Freimanis. Uzzināsim daudz ko jaunu un interesantu. Sāksim ar partiju reitingiem. Tu esi paskaties noteikti, kā lēnām krītās vienotības reitingu. Kas tur notiek? Es domāju, tas, kas bija gaidāms, ko jau mēs neviens vieni jau ir runājis un spriedz, tā viss tā skandāla virkne, kas ir bijusi saistībā ar Kariņu lidojumiem, ar aizdomām par aplokšņu algām un daudzām citām lietām, kas tagad ir sakrājušās. Arī vēl tie vakardienas notikumi pie ministra kabineta ar Siliņas kundzes performansu un arī Čakšas kundzes performansu. Tas viss atstāja iespaidu uz tādu tērauciet to vienotības elektorātu, kurš vienkārši šobrīd nevar atrast tādu ticamu alternatīvu, priekš sevis ticamu alternatīvu, un tādēļ viņi vēl joprojām spītīgi turās pie tās vienotības. Bet visā visumā ir kā jau ir tie tērauciete un ir tie cilvēki, kas negrib lietot vārdu līdzskrējai, bet kuri varbūt nav tie gluži pārliecinātie vēlētāji. Nu, viņi sāk meklēt citas alternatīvas vai pāriet tai daļā, kas saucās, es nezinu, es neesmu izlējams. Nu, tas process, kas šobrīd notiek, jo nu, ir tā tēma, ko daudz kādu pieminētu par tā sauktiem melnajiem gulbjiem. Nu, vienotības virzienā tie melnie gulbi salidojuši milzīgā skaitā. Es nezinu, vai kāds taisās līdzdot vai nē, bet problēmas viņi noteikti ir radījuši. Un tur mazliet komiski, protams, arī izskatās tas publiskās uzstāšanās no vairāku vienotības līderu puses, arī ieskaitot no Eirokomisāra Valdu Dombrovskis puses par kaut kādām kampaņām, kas ir vērstas pret vienotību. Nu, tad sēž, raksta papīrus, prokuratūras, knābu, sābu, grābu, vienalga uz kurienu, lai meklējam pārbaudi. Es atceros, kaut kādu pārbaudi laikam bija notikusi, bet nekas netika atrasts. Saka, paši vieni vainīgi, es domāju. Nu, Siliņas kundze premjera mūs pateica, ka tā ir melnā kampaņa, kas vērsta konkrēti pret vienotību. Manuprāt, viņi paši vainīgi pie šiem skandāliem. Es domāju, ka noteikti. Nu, es nezinu, mēs nevaram, protams, pārbaudīt to Orleānu kungu, kurš apgalvoja, ka viņiem maksā aplokšņu algu. Un ne tikai viņam vienotības birojā, kas laikam nebūtu nekāds brīnums, zinot to partiju aizkulises jau kopš 90. Gadiem, tā ir, negribu lietot vārdu, norma, bet tūl tam. Tagad varbūt pie tā lielā valsts finansējuma, kas nāk no valsts budžeta, tā partijām ir vienkāršāk menedžēt tās naudas lietas, bet jebkurā gadījumā tā interese paliek. Nu, nevelti vien tāds netiešs pierādījums vai apliecinājums, ka tur kaut kas nav lāgā, bija savādā un mazliet negaidītā par tādu menedžeru tēvētā atkamparaiziešana no vienotības tā biroja, kur viņš bija ģenerālsekretārs, jo Orleāns jau mūždien piesauc viņu vārdu, kā cilvēki, kas tur ir kārtojis tās naudas lietas, tā kā Ko darīt? Nu, es ja atcerās to vakardienas izteicienu, kas bija Siliņas kundzei. Ja jūs mums neusticaties, mēs nevaram uzticēties arī jums. Nu, tas ir, ja jūs neusticēties valdībai, mēs neusticamies sabiedrībai, tad kādam jāiet prom. Nē, nu, un kur tas būtu sabiedrībai? Skaidrs, ka valdībai. Ja, es atcerējos, protams, uzreiz slavenos notikumus ar Solvitu Amoltiņu jau pirms daudziem gadiem. Es biju klāt kaut kā pilnīgi nejauši, bet tādā palielā gabalā, bet nu, katrā gadījumā tos kliedzienus varētu dzirdēt. Nu, tur nebija nekādas saudzības attiecībā pret Solvitu Amoltiņu, bet viņi tikai ujināja pretīm. Ja? Bet viņi kā politiķis likteni, tas daudz jādā ziņā iespaidoja un izšķīra. Tieši tā. Bet saprot, es paskatījos vakar to skolotāju piketu, skolotāju mītiņu, un es nesaprotu, kā vispār premjere, politiķe, valdības vadītāji, valdošās partijas, tātad, nu, līdere, ja? Kā var tā uzvesties vispār cilvēku priekšā? Jā, man ir grūti saprast, jā. Man ir tā sajūta, ka mazliet aiz muguras ir darbs iekšlietu ministrijā, kas ir formalizēta struktūra un kur ir tāda instruments kā pavēle, rīkojums un tā tālāk. Un tā arī ir cita līmeņa un cita veida politika un cita veida tās hierarhiskās attiecības. Tā attiecībā pret sabiedrību skaidrs, ka tā izturēties nevar. Es mazliet brīnos arī par to viņas padomnieku apkārt. Viņai mūsdienais muguras ir tāds smaidīgs, aicinošs, smaidīgs preses sekretārs, kas kādreiz ir strādājis televīzijā. Nu, cilvēkam vajadzētu mazliet saprast, bet nu, varbūt, ka viņi domā pat. Es nezinu. Katrā gadījumā tas nebija tāds nopietni politiķi cienīgi. Man ir tā sajūta, ka viņa mazliet tādās kompleksos iebridus un pati netiek galā ar to stresu masu, kas viņai gāžās visu un kas nenoliedzam tā arī ir. Viņai noteikti trūkst kaut kādas zināšanas un izpratnes daudzās jomās, par kurām viņiem jāpieņem lēmumu.
jāpaļaujas uz citiem ministriem, padomniekiem, bet ja cilvēks tā veselīgi skatās uz to, ko dara un kāda veida padomas sniedz citi ministri, nu viņi agri vai vēl var nonākt pie secinājuma, ka tie padomi nav tie labākie. Nu, ja mēs tur sāk burtiski uzskaitīt vienu pēc otras, gan finanšu ministrija, kas ir viņas pārstīgs pārstāvs, satiks ministri, kas ir progresīvo pārstāvs. Nu, nevien. Tāpat Andi Čakš, tas pats Hosams Abu Meri, kurš ir tas, kā man teica viens daktieris, kas ar zināmām politiskām ambīcijām, ka dienā mēs sagatavot līdz 7 selfijiem kopā ar dažādiem cilvēkiem, ko liek iekšā sociālajos tīklos. Bet nu, pagaidām viņš vēl brauc tai, kā lai saka, tai medz mēnešu braucienā. Bet nu, gan jau, ka ilgi vairs nebūs, tur sāks uzdot jautājumus, nu, ja viņam paveiksies, ja tur būs vairāk naudas, var jau būt, ka viņš izbrauks sveikā, bet tur nav tik vienkārši, viss tā valdības situācija šobrīd gan smagnēja, grūti vēl jau vairāk tāpēc, ka acīm redzot mūsu gaidu šogad budžeta konsolidācija, tas budžets netiek pildīts, vai nu tas ir nodokļu pieaugums, vai kaut kur būs samazināšana, grūti pateikt, taip šā laikā valdība to teikt ar devīgu roku izpērk obligācijas, ko emitē Air Baltica, vai ne, un eksperti, pat tādi nopietni eksperti, vairs pat negrib to komentēt, kas tur ir noticis, ja, jo burtiski pirms dažām dienām arī Somijas Nacionālā aviosabiedrība Finnairs emitēja savas obligācijas, un viņa tā gada likme ir 4,75, mums bija 14,5, tātad precīzi trīs reizes vairāk vai trīs reizes mazāk. Somiem ir trīs reizes mazāk, tā kā tas rāda, ka vienkārši tas ir tas junk obligācijas, kuras ir nu, pielīdzināmas absolūti nederīgiem vērtspapīriem. Bet tas notiek mums. Un tajā pašā laikā tur, es nezinu, Limbažu novadā slēdz 7 bibliotekas, jo tur trūkst kaut kādi 70 vai 80 tūkstoši. Ja ne, tur kaut kāda niecīga summa. Jā, nu, tur acīm redzot, tas ir apkurē un tam ne tā jau lielajām tam bibliotekā ar algām. Ja, bet nu, es nezinu, man ir grūti spriest, tie mērogi ir tādi grūti salīdzināmi un kritizēt valdības lēmumus, tā ir tāda aizrautīga nodarbošanās, bet viņi ar ko parasti nebeidzās. Vai tu paredz varbūt valdības krišanu, saprot, nu, ļoti daudz visā dīvainība notiek? Es domāju, ka tas lielais atskaits punkts būs Eiropas parlamenta vēlēšanas, lai gan viņas noteikti nav salīdzināmas ar to situāciju, kāda Latvijas iekšpolitikā tiešā veidā, jo tas tāds skaistums konkurss, kurā katra tā kandidāta vai līdera kandidāta, tā identitāte, viņa partijas kā piedalība ir neliela identitātes daļa, kas, protams, var strādāt kā tāda katorznieku bumba pie kājām, bet var arī netraucēt. Nu, es domāju, ka Robert Zīle, kas ir Nacionālās apvienības saraksts līderis, tā piedalība Nacionālajai apvienībai, tas ir drīzāk viņam plus, ka tas 20 gadus viņš ir pavadījis jau Eiropas parlamentā, tā kā tie termiņi jau tur ir sakrājušies bagātīgi, 4 gabali, tagad šitais varētu būt 5, kas nav nekāds brīnums Eiropas parlamenta deputātiem. Dombrovskim skatoties arī kādā veidā, ko reitingi rāda par viņu kā par personību. Es domāju, ka arī jaunā vienotība noteikti nav tas, kas viņu nopļaus, vai ne, jo tur ir tā personība ir daudz svarīgāk. Kariņa kungam, manuprāt, tās izredzes nav pārāk lielas, bet nu, tur ir Sandra Kalnieta kā trešā, ja, kas ir varbūt klusāk, ka netika pamanām. Bet domā, ka trīs cilvēki no jaunās vienotības? Nē, trīs. Nē, es domāju, ka viņiem paveiksies, tie būs divi. Nu, protams, solīt televīzijā var stāstīt par trim, bet par trim jau gan arī viss stāst. Ja, tur arī Nacionāla apvienība mēs runāt par trim, un Ainārs Šlesars mēs runāt par trim. Tā kā, nu, lai visiem viņiem veicās, jo to vietu nav tik daudz. Ja šie trīs jau paņem par trim, tad vairāk nemazī nav. Nu, vēl progresīvi. Man liekas, par trim vietām nerunā. Man liekas, par divām. Bet tā vieta vairāk solīšana, tā ir tāda interesanta nodarba. Bet nu, tas ir kampaņas sastāvdaļa. To jāņem vairāk kritiski. Nenobiedēt vēlētāji, lai balso par mums. Nu, viens skandāls tātad bija ar skolotājiem tikko no Siliņā. Tur tā konfrontācija. Otrs skandāls ir latviešu un krievu valodā debates. Latvijas televīzijā, sabiedriskajos mēdījos. Jā. Kā tu to komentēt? Nu, tur ir tik daudz jau pateikts. Es, nu, pat pa sev tas mēģinājums iestumt iekšā tais sabiedriskajos mēdījos, tas debats krievu valodā ir absurds. Nu, gan no likuma viedokļa, no satversmes viedokļa, kāp uz ļoti augstiem plauktiem. Bet nu, tagad es tā saprotu, kā viņi iedomājas to ideālo situāciju. Tā ideālā situācija viņi iedomājas tādu, ka atnāk latviešu politiķi, atnāk krievu politiķi, nu, tās augstiem krievu partijām, kuriem dzimtā valoda ir krievu valoda,
tagad sāk savā starpā visi diskutēt krievu valodā. Vai arī latvieši runā latviski, krievi runā krievisku un latviešiem tulko virsū. Tas arī. Tad vakardienas piedāvājums, kas nāca no valsts prezidenta, bija visi runā latviski, bet ja vajag uzrunā virsū krievisku un nezinu, mazliet citā laikā palaiž citā kanālā, tie pašā TV7. Tur tie varianti daudz un dažādi, bet pats fakts, ka viņas notiktu, tās debatas krievu valodā, man likās absurds un to jau ir tik daudz izteikušies cilvēki, no kuriem varbūt nevarēja gaidīt kaut ko tādu, bet ir arī tie, kas joprojām ugnīgi iestājās par. Ja? Bet kāpēc tieši sabiedriskā mediju vadība, nu labi, sepus tur neko nevar izdarīt, ja? Tur bija vienkārši tukša organizācija, ja? Dekoratīva organizācija. Bet kāpēc sabiedrisko mediju vadība nu, tik šausmīgi cieši iestājās par to? Es nesaprotu šo situāciju. Iespējams, ka tas ir naudas jautājums. Kāds viņiem maksā par to? Nekāds, bet es domāju, ka tas ir valsts budžets. Tas ir, jo jau arī privātajos medijos notiek kaut kāds priekšvēlēšana debats vai priekšvēlēšana raidījumu. Ne jau viņi to dara aiz labas sirds vai rūpēm par latviešu tautas nākotni. Viņiem latviešu. Maksā vairāk, ja viņi Es domāju, kaut kādi fondi maksā. Nē, krievu, es domāju, ka privātie, es neesmu dzirdējis, ka kāds taisīja debats krievu valodā. Privātie, nē. Nu, sabiedriskiem, es domāju, ka viņiem piemaksā par to. Jā, tā ir kaut kāda atsevišķa projekta nauda, kas tiek ir apsolīta vai ko viņi grib paņemt, es nezinu. Tā ir viena versija, ja, bet otra versija, protams, ir tas, kas saucās, kā tas saucās tagad, Discovery, tas tāds moderns filmu sērija, kas saucās Dry Ocean, Nosusien okeānu, kur ar dažādiem digitāliem paņēmieniem, tur tiek rādīts skaisti video, kā okeāns pazūd, paliek tur, un to mēs varam uzskatīties dažādu slavenu kuģu vrakus, tie gan kara kuģi, gan Titanic, kas ir tāpat jau safilmēts bezgal daudz reižu, vēl kaut kādas zemūdenes, lidmašīnas un daudz ko citu, kas, protams, ir ļoti interesanti to redzēt nevis tā. Bet izskatīties, ka okeāns aiziet prom. Mums aiz hibrīda kara apstākļos arī kaut kā tas notiek tā okeāna nosusināšana. Kad tas klints parādās cilvēka dažādiem uzskatiem, kuri pat ienāk prātā nevarēja, ka viņam ir viena vai otra uzskata, vai nu par tām debatēm vai pret. Un galvenais, ka par tām par debatēm ir gan mediju vidē, gan mediju uzraugu vidē, politikas zinātnieku vai politologu vidē, dažādas sabiedriska organizācija vidē tur ir pietiekami daudz. Un tad otrā pusē arī pēkšņi paceļās tās klintis, kas saka nē, kategoriski nē. Tā, acīm redzot, tas debats ir sasniegušas kaut kādu to maksimālo piesātinājumu punktu, un visticamāk tas debats tiks atcelt. Nu, ja nē, tie skandāli turpināsies, un visi tie asprātīgie veltījumi, nevienmēr asprātīgie veltījumi, kas ir visiem žurnālistiem un dažādiem citādiem cilvēkiem, kas tur ir saistīti ar šo lēmumu pieņemšanu, turpināsies, bet nu, kas man liedz viņus nosaukt par Kremļa aģentiem? Ja viņi tādi vienkārši izskatās. Nu. Varbūt arī ir. Nu, varbūt arī ir, jā, es nezinu. Tas jau nesaka, ka viņi ir, es saku, viņi izskatās nu, pēc. Jā, izskatās, jā. Jā, nu. Bet ja izskatās, tad visdrīzāk arī. Nu, ja kaut kas izskatās pēc melna kveķi, visticamāk, tas melna kveķis arī ir, vai ne? Tieši tā. Bet, saprotu, mani mulsina arī tas, ka neviens no šiem krievu valodas debašu aizstāviem nespēja iznākt un parunāt ar cilvēkiem. Piemēram, Sepla vadītājs Jānis Siksnis, ka mēs tur stāvējām ar plakātiem, un tur visa tur Janīna Kursī, Turina Druviete, Zigmārs Liepiņš. Jā, arī bija, jā, tas arī bija. Un, mēs aicinājām viņu iznākt ārā, Siksni. Viņš nenāca, viņam bija bail. Man liekas, viņam nebūtu ko teikt. Es domāju, viņš noteikti nav tāds politiskais tribūns, ja, kas tur nāks un runās. Vai ne? Viņš nav tā tipa cilvēks. Arī tas Jānis Eglītis, man liekas, ka viņš sniedz tās intervijas, man tāds sēdz, ka viņš ir tāds noraustījies. Ja, tāds, tādā ziņā tā Sanita Upleja Jēgermana, tā ir drasmīgāk, un viņai tas viens demaršs bija, bet nu, viņa tā kā atkāpās pēc tikšanās ar valsts prezidentu. Tur ir grūti pateikt. Nu, skaidrs, ka tā organizācija pati jau atzinās, ka viņi to neiespaido, ka viņi nevar iejaukties tā sauktajā redakcionālajā politikā. Nu, līdz ar to atstājot to pārmetot to bumbu Latvijas televīzijas un Latvijas radio lauciņā. Nu, kā viņi tur darīsies? Viņi, protams, ir ļoti korporatīvi un solidāri, skatoties dažas, klausoties dažas retu reizi tās intervijas, kas ir veltītas šiem jautājumiem vai debatas. Piemēram, Latvijas radio, tur tie cilvēki, kas tiek aicināti, nepārprotami tā pareizi atlasīt, vai ne? Bet nu, korporatīvu vidi, viņi acīm redzot, ir tādā iekšējā noskaņojumā. Es negribu nekādā veidā modē, bija 80. Gadu beigās. Tagad tā vēsture pamodās, ja? No tādas mutvārdu vēstures un ģimeņu vēstures, viņi kļūpa publisko vēsturi. Tad bija tas iedziens, kas tika svaidīts uz visām pusēm.
atceroties 40. Gada 17. jūniju, tas jau tie tanku bučotāji, ja, kas pulcējās milzīgā skaitā stacijas laukumā, un kādi tur tik tie tanku bučotāji netika saukt. Nu, no tā laika tiem politiķiem vai tādām sabiedrībā redzamām figūrām, tas bija viens no lielākajiem tādiem pārmetumiem. Es esmu Maurīks Ulsons, piemēram, pat tādā tik tāds no visām pusēm. Lai gan 88. Gada 1. 2. Jūnija plēnumā viņš tā teikt parādīs jau pilnīgi citā gaismā un projekcijā. Tā kā, nu, tā ir kaut kas līdzīgs. No tā mētāšanās tiem vārdiem Kremlins, kurš nekādā gadījumā nenozīmē, ka viņi reāli tiek uzskatīti par Kremļa aģentiem. Bet cilvēkam ir tāda uzskata. Nu, acīm redzot, tā vērtība pamatne ir tāda savādāka. Ja? Nu, mans kolēģis nesaukšu viņu vārdā, kurš uzstājās Latvijas radio. Viņa arguments bija, kāpēc jābūt debatēm krievu valodā. Tāpēc, ka krievu pilsoņiem ir vienkārši ērtāk. Viņiem ir ērtāk. Nu, ērtāk, jā. Nu, lai izdarītu izvēli. Tad tas arguments, kas man ļoti patīk, mēs viņus nevaram atstāt krievu mēdī telpā. Nu, tie, kas dzīvo pierobežā, kur tā krievu mēdī telpa ir pieejama. Ja, pārējā Latvijā nu, salīdzinoši apgrūtināt tā pieeja ir. Ja nu kāds aktīvi izmanto internetu un atrod veidus, kā tik klāt tiem raidījumiem, tad varbūt tas satelīts šīviem to dara, bet nu, galvenais jau ir tā pierobežas zona. Es nedomāju, tur pēkšņi parādīsies sliktā kvalitātē televīzijas raidījums, kurā latviešu politiķi runās krievu valodā, ka tas momentāli pārslēgs to cilvēku masas, kas tur dzīvo un ir pieraduši pie noteikti televīzijas produktu Latvijas virzienā vai latviešu valodas šo tekstu virzienā. Domāju, ka nē. Kategoriski ne tie. Tad, domāju, ka Latvijas televīzija nav spējīga piedāvāt tādu kvalitātes produktu krievu valodā šobrīd. Tas ir jāatzīst, un tāpēc mēģināt liekt iekšā kaut kādā nezināmajā telpā ar stāstiem, ka tas izglābs kaut kādu krievu valodīgo daļu no milzīgām ārējām ietekmēm. Tas nav nopietni. Tieši tā. Manuprāt, tā ir tāda diversija pret Latvijas valstu, vispār tāda morālā diversija, tāda morāla ētiskā diversija. Jā, un arī tā ietiepība, ja? Kāpēc nē? Vai ne? Jā. Kāpēc nē? Nu, tāpēc, ka jā. Nē, jā. Nu, kāpēc jā? Un tad tur sākās. Vai ne? Tiem cilvēkiem būs ērtāk. Mēs viņus izglābsim. Nu, kuriens jūs viņus līkst, vai kas viņiem notiek? Nu, tie, kas nav klausījušies, nav iemācījušies latviešu valodu tādā kvalitātē, lai saprastu, kas tur tiek teikts un izmantot to savā kaut kādā lēmuma pieņemšanā par vēlēšanām, nu, diez vai viņi strauji mainīsies, ja viņi izdzirdēs kaut ko krieviski. Nu, Roberts Zīle viņus uzrunās krieviski. Nu, Valdis Dombrovskis uzrunās viņus krieviski. Viņš sāks balsot par Roberts Zīle. Jā, nu, teiks, nevaru mēzgadīties, ir gadās tā, bet es nedomāju. Bet es nedomāju, ka Roberts Zīle runās krieviski. Jā. Nu, viņš nerunās, ne? Jā, nu, tā kā. Nu, lūk, tad tādas morālās diversijas, bet ir arī pilnīgi fiziskās diversijas. Paskaties, Polijā tika veikals nodedzināts, milzīgs veikals, tātad krievi. Tātad krievi nāk iekšā ar konkrētu uzdevumu, nu, veikt diversijas. Un Polijā, būtiski pirms dažām dienām, tika notvērt 9 Krievijas spiegi, diversanti, jā. Un tāda arī var būt Latvijā, un tāda jau ir bijuši arī Lietuvā, tad mums ir jāsargās no tā visu. Nu, nē, nu mums jau bija, nu gal galā tā okupācijas mundzeja dedzināšana, nu tā ir nepārprotami labi gatavota akcija, tur nav tā, ka viens alkoholiķis vai narkomāns vai izbijis cietumnieks par kaut kādiem 50 eiro vai 20 eiro bija gatavs veikt šādu akciju. Tur labi, 3 cilvēki kopumā bija iesaistīti, man acīm redzot tie, kas stāvēja tādā, kā novēroja to situāciju. Viņi nenoliedzami no viņu viedokļa bija veiksmīgi, bet viņi bija neveiksmīgi no sekām, jo viņi tika aizturēti visi. Tā kā jā, nu skaidrs, ka tas piektās kolonas efekts, tas pieder pie tā paša, kas saucās tas ko es teicu, to okeāna nosusināšana, tā krīzīt, pamodina cilvēkos lietas, kas viņos varbūt klusas, nauduļot tādā pasīvā stāvoklī, bet jebkurš varas apdraudējums, tāds ārējās, nezinu, okupācijas apdraudējums, ārējās iejaukšanās apdraudējums, nu daudziem cilvēkiem tā kā rada tādu sajūtu par grandiozu iespēju iekāptē vertikālajā liftā un uzšauties augšā, vai ne? Tik pie varas, pie naudas, pie ietekmīga amata un daudz kā cita. Un tas, ka tādu cilvēku patiesībā katrā sabiedrībā viņu ir pietiekami daudz, bet to, ka viņi mūsu sabiedrībā ir daudz un varbūt vairāk nekā dažā labā citā, par to es absolūti nešaubos. Ja, nu, viņus var dēvēt pa piekto koloniju, pēc lietojot Franko izteikumus, bet nu, viņi tie Krievijā bija tas seriāls gulošie. Ja. Nu, tagad ir brīžiem tā sajūta, ka gulošais, vai kuri sācis runāt, vai ne? Pirms tam viņš tā klusi mērīja tur kaut ko, un pēkšņi viņš tā kā možās un pilnīgi citā virzienā.
Tieties naudošie aģenti, kur, teiksim, savarvētu, piemēram, pirms 30 gadiem. Jā, viņš tiek turēts. Un tagad tiek uzrunāts. Jā. Un tagad tev ir jāsāk darboties. Jā. Aiz kaut kādu āķi viņš tiek turēts. Jā. Nu, aiz kaut kādas ķermeņa daļas un ar kaut kādu kompromitējušu materiālu. Un bieži vien tas ir sīkums, bet ja cilvēks ir kaut kādā amatā, un viņam jau visticamāk tiek paskaidrots, ka tu jau to amatu nezaudēsi. Tas, nu, pagaidi, nu, ko tu pateiksi, tu paldīsi savus uzskats un vēl nointerpretēsi, ka tas ir izdevīgi visai Latvijas valstī, vai ne? Tā kā tagad tas ir ar tām debatēm krievu valodā, vai ne? Tas ir tas, un tad tur ar to absurdiem stāstiem, ka Somijā notiekot debats krieviski, somāliski, arābiski. Bet tad tie taču meli. Nu, domāju, ka tie ir meli, jā, bet tos izplatā, kas to izplatīja, Anita Brown, ja nemaldos par to runāja, jā, tur. Nu, tas ir pārbaudāms un labi zināms, nu, labi, ka tur iesaistās ne mūsu kaut kādi nosacīt naidīgie pret šīm debatēm cilvēki, jo viņiem ar var neticēt, bet, nu, tur tas Juk Krislakī, kas ir ilgstoši dzīvo Latvijā, nu, viņš neizturēja un par to sāka runāt, nu, ka tas tā nav, vai ne? Es interesi piezvanīju uz Somiju kolēģiem, tad viņš no sākuma vispār nesaprata jautājumu. Ko stāsts? Jā. Un kā viņš teica, tu iedomājies, ka kāds runā somāliski, es saku, nu, bet virsū kāds var uzrunāt viņam. Viņš teica, pirmoreiz kaut ko tā dzirdi, nu, kā Ile radio tur vai Ile televīzijā. Mm. Somijas sabiedriskās televīzijas un radio kanālā kaut kas tāds varētu notikt, bet nu, tas stāsts ir, tas stāsts pie mums klejo, vai ne? Nu, tāds arī hibrīdi kara stāstiņš tāds izklausās. Jā, mums ir jābūt, nu, būsim kā igauņi, vai ne? Kaut gan salīdzināt, Baltijas valsts salīdzināt savā starpā var no ekonomiskā potenciāla viedokļa, izmēra viedokļa, vēsturiskās pieredzes viedokļa un daudz citiem esam dēļ, bet katras valsts situācija tomēr ir unikāla un atšķirīga. Nu, Lietuvā jau uzdod šo jautājumu par debatēm krievu valodā, viņi arī mirkšķina acis un nesaprot, jo tikpat labi tur jāuzdod jautājums par debatēm poļu valodā. Kāpēc gan nevainē, jo tur poļi arī ir pietiekami liela kopiena. Igaunijā, nu, skaidrs, ka tur ir viens maz nians, kas atšķir Igauniju no Latvijas, tā sabiedrība geogrāfiski segregētāka, jau valodas sabiedrība, valodas grupas, nu, kas ir tas ziemeļu austrumu reģions, Narva, Kohtla-Jārve, kas tie reģioni, kur Igauņu skaits ir ārkārtīgi niecīgs, tur kaut kādi 5%, ka viņiem ir grūti, pat reāli bija grūti noturēt pašvaldību vēlēšanas, nepiešķirot balstiesības nepilsoņiem, jo vienkārši ja tur ir 5% Igauņu, tad Narvas izmēros tie ir, nu, daži simti vai daži tūkstoši, kas, nu, nekādā gadījumā nebūtu nopietni, ja viņi tagad pieņem lēmumus par kaut ko, kas ir nozīmīgi, nozīmīgai robežu pilsētai. Tallinā viņi segregēti noteiktos rajonos, tā kā mums ir savādāk, mums ir, protams, ir Latgala, kur ir nospieduši vairākums vairākos reģionos, Daugavpilī pirmkārt, krievvalodīgie, bet visā visumā mums ir daudz jauktāks, tas viss, tā geogrāfiskā segregācija nav tik izteikta, kā tas ir Igaunijā. Tāpēc arī Latvijas sabiedrība noteikti būtiski atšķirās no Igaunijas, un tāds tieši salīdzinājums tur nav vērts veikt, tas nav nopietni. Un tieši tas pats ar Lietuvu, kur ir atkal pilnīgi cita situācija. Nu jā, un Krievija šīs hibrīd kara metodas izmanto visplašākajā mērā. Tagad, piemēram, viņi ir paziņojuši, ka viņi pārbīda vienpusē robežas, jā, tur pie Lietuvas pārbīda robežas. Un pie Somijas, jā. Un pie Somijas pārbīda. Kas tas tāds par ir? Nu, kāpēc tikai robežas vajadzēja pateikt? Mēs esam jau anektējuši tur Poliju vai Lietuva vai Somija. Nu, kāpēc tikai robežas? Nu? Jā, tas vakar bija ļoti negaidīti, tā ziņa parādījās ļoti vēl. Vismaz mūsu sociālajos tīklos viņi tā izpeldēja ārā. Viņi pat es no sākuma pat nesapratu. Viņi nāca no sākuma viņi nāca no viena no Ukrainas prezidenta Zelenska padomniekiem, kas to bija ielicis iekšā, bet viņš bija ielicis saiti uz attiecīgo internetu lapu, kas ir Krievijas aizsardzības ministrijā, kur bija uzskaitīts tas saliņas, kas ir, bet nebija nekas geogrāfisks uzrādīts, kādā veidā viņi to iedomājas, bet runa acīm redzot gāja par kaut kādu robežas pārbīdi, par labu Krievijai, tur pie Naravas upes un vēl vairākās vietās. Lietuvas pusē es tā arī nesapratu, kas tur tiek pārbīdīts, bet acīm redzot runa gāja par kaut kādām to jūras teritoriju, kas ir pie kuršu kāpam, kur daļa ir Krievijai un daļa tā tālākais raks aiziet Lietuvai. Kas un kā es nezinu, skaidrs, ka tā ir izteikta provokācija. Nākošais solis, kas varētu būt, ka šajās teritorijās, kuras Krievi mēģina uzdot pa savām, savā ziņā padarot viņus no tādā nesaprotamā statusā par strīdīgām, vai, nu, ja tur parādās militārie transporti, militārie kuģi, kara kuģi no Krievijas puses vai Lietuvas puses vai Somijas puses attiecīgā reģionā, Es nevaru iedomāties, kādas varētu būt reakcijas, ņemot vairāk to, ka Lietuva, Somija ir NATO dalībvalsts.
Bet visticamāk tā ir tāda provokācijas nebiedēšanas taktika skatīties, kas notiks tālāk. Jā, jo tas paralēls, jau pirmās paralēls, kas uzprasās, tas ir ar to, kā rīkojas Vācija. Tā kā Hitlers bija nācis pie varas 33. Gadā, viņš gan daudz ātrāk nekā Putins, jau tur sēž jau 24 gadus pie varas. Bet tur arī lēnām bija tā sauktā, pirmā bija tā sauktā Reinas demilitarizētā zona. Tas, ja nemaldos, 36. Gads, tad tur lēnām tālāk uz visām tā sauktajām brīvpilsētām. Danciga, tagad Gdaņska, un tad tur Kēnigsberg, visa Austrumprūsijas rajons, Sudetijas reģions, kur pamatā dzīvoja vācieši. Čehoslovākijas teritorija, nu, pēc tam, kad Sudetija savāca, nu, tad priekšām jābūt tādai Čehoslovākijai, pirms tam Anšluss Austrijā. Nu, tas lēnām tad rāpojošā politika bija, kā mums tā dziesmā, vai viņš tālāk nedrīkst drīkst, vai ne? Redzēsim, cik tālu viņš drīkst, jā, cik tālu viņš drīkst. Nu, kā Zelenskis teica, paldies, draugi, ka jūs palīdzat, bet visi jūs palīdzīja, domājat, rietumu pasaules palīdzību, bet visa tā palīdzība kavē apmēram vienu gadu. Un tas viens gads ir tūkstošiem bojāgājušo. Cilvēki, kas netic lāgā, zaudē piedzīvot tādu iekšēju vilšanos un tā bēgšana, kas ir. Es Rīgai sastāvs pietiekam daudz cilvēks no Ukrainas, kas sev dēvē pa bēgļiem, kaut gan viņi ir tādi jauni cilvēki, kuriem nu, nepārprotam vajadzētu dienēt armijā. Ir tādi, kuriem maz bērnu, pieņemsim, ka viņi ir atbraukuši tiem maziem bērniem. Viņi arī pārāk nekāro strādāt, tur ir kaut kādas lietas, viņi tur kārtu. Es nezinu, no kā viņi brīžiem dzīvo. Viens gan, ko es esmu pamanījis, ka daži no viņiem nerunā ukraiņiski. Es nevaru teikt, ka es esmu liels ukraiņu valodas pratējis, bet nu, kaut kādas tādas noteikts vārdkopas es zinu. Un viņi pat lāgā tās augtajās suržikā nerunā. Nu, tādā, kas ir tā pieejaucētā ukraiņu valoda, kas sajūkusi ar krievu valodu, ko pamatā runā Donbasā un tajā pašā Luhanskā. Jā. Nu, tas pēc žargonā viņi tā sauc. Mm. Un tad, ja tu viņam prasi, tad es, nu, ka tu nerunā ukraiņiski. Viņš saka, ka es esmu no Donbass. Mm. Viņam ir ukraiņas pasas kabatā, un patiesībā, nu, kas viņš tāds ir, nu, Dievs vien zina. Nu, vai viņš ukraiņas, vai viņš krievs, vai viņš ir atbraukt šeit noteikti mērķi, vai tiešām ir aizbēdz, to, ja mēs nevaram pārbaudīt. Tas ir tas dīvainais. Ja, pat es nešaubos, ka teip, tie cilvēki, kas tur Polijā tika aizturēti, visticamāk, viņi arī varētu būt iebraukuši ar Ukrainas pasēm. Arī var būt. Nekāda problēma, taču, ak Dievs, nu, ieņem tas teritorijas Krimas okupācija, kas bija 14. Gada notikums. Nu, vai te viņi netika klāt visiem Ukraiņu dokumentiem, kas tur bija saglabāti dažādās iestādēs? Viņi kāds aizved projām, domāju, neviens viņus nekur neaizved. Tur var mierīgi vairot, ja vajag Ukraiņu pilsoņu skaitu, pamatā jauns vīrošs un ar noteikti mērķi sūtīt, teiksim, Rietumu Eiropas virzienā, uzdodot viņus pa bēgļiem. Tu redzi vispār kaut kādu kara galu, kādas ir iespējas, nu, vai vispār ir iespējas šo karu izbeigt? Man ir tā sajūta, ka ir kaut kāds noteikts krīzes punkts šobrīd, vai tāds izšķirošais punkts. Ja, tā kā pie lielas slimības, ja vienmēr viss gaidīja, es atceros, ka bija tas modē, ka bija tā 19. Gadsimta medicīna, tad bija tās augtais krīzes punkts, nu, ka bija tas plaušskarsons paliks sliktāk, un pēkšņi vienā brīdī cilvēks saka svīst, un temperatūra krītās, un burtiski daždien laikā viņš iet uz labo pusi, citiem vārdiem sakot, imūnsistēmas atceļās, un notiek lietas, kā notiek. Šobrīd, manprāt, te karā ir kaut kas līdzīgs. Piemēram, pirms dažām dienām bija tā ārkārtīgi satraucošā uzstāšanās no Hodorkovska, kur viņš teica skaidru un gaišu, ka Ukraiņu kari zaudējuši. Tur mēs salīdzinām. Nu, viss bija tikai tādos ekonomiskās kategorijās, tādās politekonomiskās kategorijās. Viņiem karaspēks šobrīd ir 7-1 par labu krieviem. Ukraiņiem vienkārši daudz gājuši bojā, daudz ir aizbēguši un daudz negrib iet armijā. Krievi tur mobilizē, un viņiem tie cilvēki resursi gigantiski. Ka karš sākās bija 2,5-1 par labu krieviem. Lādiņu skaits tur pats pa sevi, nauda, kas tiek ielikt tajā karā, ieguldīt tajā karā arī. Beigās tas palīdzības trūkums vai lēnā pienākšana. Tā arī, tā kā, viņš radīja tad ārkārtīgi depresīvu iespaidu. Ja? Tas pats ir dīvainais cilvēks vārdā Arestovičs, kur uzskat mainās nesaprotamā veidā. Viņš tad bija prezidenta biroja padomnieks, un tagad viņš ir tāds neatkarīgais peldētājs. Ar prezidenta ambīcijām, kuras viņš arī nav slēpis. Ja? Tagad viņš runā par neleģitīmo Zelenski un par to, ka viņš visu ir palaidis garām, kad ir piekrāpis savu tautu, nu, blablā. Viņš izmanto to savu to harizmātisko tēlu, kas, protams, jau ir pamatīgi sadilis salīdzinot to, kāds viņš bija kā sākumā.
Bet nu, viņš arī sēja to neticību. Tāpēc laikā, nu, es burtiski aizvakar vai vakar, es vairs neatceros, vakar laikā mēs no rīta runājam ar vienu kolēģi no Ukrainas. Nu, tāds arī, viņš pensijas vecuma cilvēks, kaut kā viņš bija Teroboronā. Un tad viņš stāstīja, ka viņš bija braucis, viņam sieva dzīvo Berlīnē. Viņa, nu, strādā kaut kādā Ukraiņa izglītības iestādē. Viņš periodiski pie viņas brauc, un tā viņš bija braucis atpakaļ uz Kijevu. Un tad viņš teica, ka viņš saprot, es tam braucu, es kaut pārā, tur visi ceļi pilni ar militāro transportu. Es saku, nu, nu kā viņš saka, nu, Ļvovs, nu, nāk iekšā. Nu, viņš uzskata, ka tas ir tagad tas tie amerikāņi 61 miljards, nu, ka viņš ir transformējies noteiktās ieroču vienībās, un viņš tagad nāk iekšā aizvien lielākā skaitā Ukrainā. Tā krieva nervozā reakcija arī ar tā saukto to nestratēģisko atomu ieroču, to drillu vai testu vai pārbaudi, gatavības pārbaudi, nu, tas arī liecina, ka viņi ir nervozi. Ja? Un tas seko šī ziņa, un tad vakardienas ziņa par tām iespējamām robežmaiņām, jūras robežmaiņām attiecībās ar Lietuvu un Somiju. Nu, kaut ko, es saprotu, tāds zinām izmisuma robeža arī tai Krievijai sasniegt. Skaidrs, ka Putins nav tāds absolūts diktators, kuram visi klanās pa lielu gabalu. Varbūt viņa klātienē visi klanās, un varbūt kāds arī krīt ceļos, bet es domāju, ka tur tas stāsts par to Kremļa torņu dažādību, viņam ir pietiekams pamats. Protams, neklausoties tur atsevišķi ekstravagants personāžs, kas stāst, ka Putina līķis sen atrodas ledskapī un tur figurē tikai kaut kādi dubultnieki, bet visā visumā var just, ka tur tā situācija ir pietiekams samilzas, jo ja cilvēki, nu, vismaz racionāli domā un skatās elementāras statistikas datus, no viņiem taču jāsaprot, ka Krievijas militarizētā ekonomika nav nekāds iegūms kaut kādam IKP. Protams, iztās labi, ka tas produkcijas apjoms tur pieaug, viss tiek veltīts tam un tam. Tikai ieroču ražošanai. Jauns ieroču veids, laikam, viņi attīstīt nespēja, jo tas Krievijas tehnoloģiskās iespējas ir ārkārtīgi ierobežotas. Nu, tas ir tas vakardienas komiskais gadījums ar jaunajām automašīnām Volga, ja, kas izrādās ir Ķīnas automašīna. Viņas varbūt ir saliktas kopā Krievijā un aizdoms, ka pat nav. Un premjerministrs Krievijas to saka publiski, ja, nu, apmēram tādu pārmetumu vēl. Nu, vai tad tiešām mēs jau tik zem esam nolaidušies? Bet, nu, esat, nu, ko darīt? Un tā kā, nu, grūti, jā, nu, protams, cilvēku resursu atšķirības ļoti lielas. Tas, ka tās sankcijas ir ar lieliem caurumiem, tas, ka viņi joprojām tirgojās ar tiem ogļūdeņražiem, naftu un gāzi dažādos veidos un dažādiem paņēmieniem, nu, viss tas par to, ka kaut kas tiek pārdots uz Indiju pa lētu naudu un pēc tam Indija pārdot tālāk ar savu uzcenojumu. Kaut kas uz Ķīnu, nu, vēl tur atrod ceļus kā kaut kāda nauda. Katrā gadījumā tā budžeta vairošanas plūsma nav apsīkus Krievijā. Viņi tās sankcijas daļai strādā, bet uz viņām var cerēt ilgtermiņā. Bet, ja pastāst tāds nopietnas Krievijas ekonomistas, piemēram, tā kā Natālija Zubarēviča, kurai pārmest izdabāšanu varai kategoriski nevar, kas tāda ekonomiskā statistika, ja, kas analizē tos datus, viņi saka, ka, nu, nevajag ļauties naivām cerībām. Griķi būs, putraimi būs, tur es nezinu, sies kaut kāds būs, vai no palmeļas vai daļai īsts. Ja, ar vistām, nu, redzēs, kā būs, bet kaut kas jau būs, jo tur ir Krievijai grūti saražot to kombikormu, kombinēto labarību, bet kā graudu ražotājs, Krievija ir viens no pasaules līderiem, ja, daļai kontrolējot Ukrainas tās okupētās daļas teritorijas, viņi tur piesummē klāt arī tos graudus, bet Krasnodara, Rostovs, apgabals, Kubaņa tā sauktā. Nu, tās ir ļoti, ļoti ražīgas zemes, melnzemes teritorijas ar izcilu klimatu, un vēl Krievija ir, man liekas, šobrīd pagājušajā gadā bija, laikam, pirmā eksportētāja valsts pasaulē, lielākā eksportētāja valsts pasaulē. Graudauga? Nu, graudu, jā. Runa gāja pamatā par kviešiem. Kāpēc, piemēram, tie buntojās poļu zemnieki? Nu, kā, nu, viņi tas skats vienkārši pirmkārt no Ukrainas nākošā grauda ir stipri lētāki, kas viņas daļai viņas izspiež no tirgus, viņi nav konkurētspējīgi. Un tas arguments ir ļoti vienkārši. Pagaidiet, mums ir jāpilda visas Eiropas normas. Viņi nepilda nekādas Eiropas normas. Skaidrs, ka viņi ražo, balstoties uz pilnīgi citiem
principiem, cita veida mēslojumiem un pesticīdiem un vēl tur sazīm ko. Un mēs tagad izdabājam Eiropai visiem zaļiem kursiem, ekokursiem un tā tālāk, un mēs esam zaudētāji. Ne? Un tas stāsts, ka tie graudi brauc cauri un dodās kaut kur projām, viņš jau laikam neattaisnojas, kaut kā daļa no viņiem nobirst turpat Polijā. Nu, tāpat kā pie mums arī tie sīkie skandāli bija par tiem graudiem, kas brauc iekšā un kaut kur šeit izgulsnējās. Tādējādi radot papildus konkurents mūsu graudu ražotājiem, kas pēdējos gados, manuprāt, ir bijuši itin veiksmīgi. Jā. Nu, uz beigām es tev gribēju par apvienoto nāciju organizāciju tādu jautājumu. Nu, tā ir tāda apvienoto un nespējnieku organizācija, manuprāt, tur, kur drošības padome piecēlās, lai godinātu Irānas diktatora bojā ejuva, ne? Jā. Viņu, lai godinātu. Kā vispār šie cilvēki spēja piecelties kājās un kaut ko tādu godināt, zinot, ka viņš ir savas tautas slepkava? Ka viņš sastrādājas ar Krieviju, ka viņš sūta Krievijai bruņo. Nu, kā tas vispār ir iespējams? Ja? Nu, redz, ka ir, jā. Redz, ka ir. Es interesanti, protams, jo tie demarši, kas ir periodistējas apvienotajās nācijās, nu, viņi tur ir nu, piemēram, kad tur runāja Krievijas pārstāvi, ja, tur bija tas ano drošības padomē, tad tas skaitījās pa labo toni pēc kara sākuma iet ārā no zāles. Ja daudz cēlās un gāja ārā no zāles, kamēr Krievijas pārstāvs runāja. Ieskaitot, ka Lavrovs tur bija atbraucis, sāk Krievijas ārlietnis runāja, gāja ārā. Nu, tagad tiešām zinot tā cilvēka biogrāfiju un to CV šajās politiskās karjeras jautājumos, to tiešām var uztvert ļoti dīvaini. Bet, nu, ano ir organizācija, kas ir kritizēta patiesībā kopš dibināšanas brīža. Ja, un nu, viņa dīvaina organizācija, ja tur ir pārstāvēt, bija pārstāvēt Baltkrievijas PSR, vai ne, kad bija PSRS un Ukrainas PSR, kā pār, nu, trīs valsts uzreiz, kā Savienotās republikas, labi, Ukraina šobrīd ir savādāk, Baltkrievija ar tā kā pa daļai skaitās neatkarīga valsts. Padaļa. Jā, bet nu, tur viss kas notiek, tas bieži vien ļoti, ļoti dīvaini. Bet tā ir kaut kāda platforma, uz kuras notiek kaut kādas sarunas, tur tās sesijas kaut kādas notiek. Tur ir budžets kaut kāds, kur viņi tur kaut ko figurē. Protams, tie skandāli tur ir viens pēc otra, piemēram, ar to pašu saistībā to gazas sektoru, tas grandiozais skandāls, ka tie cilvēki, kas strādā tai apvienoto nāciju palīdzības organizācijā, ka tie liela daļa ir Hamas aģenti vai Hamas dalībnieki. To jau visi noliedz. Jā, nē, nu, protams, un tad tur ir dodiet pierādījums un tur vēl kaut ko, nu, tad attiecīgās Izraels iestādes mēģina tur sniegt tos pierādījums. Es domāju, ka, protams, tā organizācija permanentā krīzē, bet tur ir, laikam ir bijušas pāris reizes vēsturē, netik sen, kad Amerikas prezidenti ir pukstējuši, ka, kāpēc viņai jāatrodas Savienoto valstu teritorijā. Nu, kādā sakarā Ņujorkā ir tā celtno, ne? Nu, varbūt, ka vajag viņas kaut kur citur. Galgalā nācija līga, kas bija pirms kārta, tā bija tur Šveicē, Ženēvā, nu, kāpēc uz turieni jūs nevarētu, vai vēl kaut kur vai tā pasaulē vietas trūkst. Un tad tur uzreiz tā kaut kāda tad dramatiska noraustīšanās sākās, jo Amerika tomēr liels maksātājs, ļoti liels maksātājs tajā budžetā. Un tad viņi tur rosās, un tad tur ir tas milzīgais daudzums tam satelīta organizācijā, apvienotā nācija, UNICEF un Pasaules veselības organizācija un daudz kas cits. Kuri tā kā mēģina ietekmēt to dienas kārtību ar bieži un ļoti apšaubāmiem politiskiem līdzekļiem. Bet, nu, kamēr kāds neradīs kādu alternatīvu, es nezinu. Kaut gan mums ir no vienas vietas šīs te lokālās politiskās tās alternatīvas. Nu, tās pašas Krievijas radītās, visas tās Brixitā, Šanhaja organizācijas drošības un tā tālāk. Tas savā ziņā ir tādā reģionālā līmenī mēģinājums uztaisīt kaut ko līdzīgi apvienotajām nācijām. Bet, nu, kā fórums, viņš varbūt ir zaudējis to savu aktualitāti salīdzinoši un to ietekmi milzīgi zaudējis. Pa viņu var irgoties ilgi un neatlaidīgi, bet es domāju, ka viņi pastāvējuši nekas neapdraud. Viņi tur turpinās šo te. Tas... Nu, tur ir lielas naudas un tur cilvēki jā, tur ir ar tevi viņu saņemt. Visa. Nu, es atceros, kā bija brauc tā kundze, kas bija ANO bēgļu komitejas kaut kāda pārstāvs. Viedriet, ja nemaldos pēc izcelsmes, ka viņi stāstīja par inženieriem, ārstiem, kas brauc iekšā Eiropā pianistiem, programmētājiem, kas brauc Eiropā bēg vienkārši no kara šausmām tur vai ne, un tad es lasu vācu statistiku, ka neviens no šiem cilvēkiem, liela daļa no tiem, kas šķērsojuši vidusjūru, nav strādājuši nevienu stundu algotu darbu. Viņiem nav nekāda prasme strādāt, vai ne, viņiem negrasās to darīt, jo viņi dzīvo tajā apmātībā, kad no Eiropā viss ir, un viņiem viss būs pa brīvu.
Un, un, nu, nu, tā tas ir. Nu, viņa tā organizācija dzīvo savā tai kaut kādā pasaulītē, kur mēģina uzspiest citam. Starp citu, es atceros, tur parādās tāda totalitārās domāšanas elementi. Ja? Es atceros vienu raidījumu televīzijā. Es, vai rādījot, tas bija, nu, nu ko rāda, ja, tur. Un tad tur bija, bija politologs, konservatīvais politologs Andris Kudors. Un bija, bija, bija jaukais cilvēks, kas nav politologs, sabiedriskais aktīvists, Gomiņš Andris, ja nemaldos. Un tur izcēlās runa par kaut kādiem, par bēgļu lietām. Ja, un, un Kudors bija diezgan skeptisks, viņš tā kā mēģināja tur, tur nu, paust savu viedokli. Un tas Andris Gomiņš burtiski mēģināja aizbāst viņam muti. Nu, tur apmēram tie cilvēki, kuriem, kas tur tiek nogalināti un kaut ko tamlīdzīgi, un tāpēc viņi tag nu, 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 tas ir tipisks totalitārs domāšanas paraugs. Tie totalitārās domāšanas paraugi mums daudziem tiem politikas, nevalstiskā organizācija pārstāvjiem ir, ir tik acīm redzami, tik uzbāzīgi un uzmācīgi tās kā tur bija, palīdzi ar bēgļiem. Ja? Cilvēki, kas patiesībā pārkāja plikumu un, un, un mēģina bēgļus ievilkt šeit iekšā. Ja? Nu, kāpēc viņi to dara? Ja, ja tagad visi jau patiesībā atzīst, kad ir, ir tā sauktie patvērumu meklētāji un ir ekonomiskie bēgļi. Jā. To atzīst ar Eiropas Savienības vadību, ieskaitot Valdu Dombrovski. Ja? Nu, bet, bet atrast mehānismu, kā viņi sašķirot, neviens nevar. Nu, tur, nu, jā, nu, tas ir sarežģīti, tas prasa laiku. Pa to laiku tas laiks ir pagājis, tas laiks mēs būtu gadiem. Un pa to laiku tas ekonomiskais bēglis kaut kā ir nosacīt integrējies kaut kādās kopienās un beigās viņš vispār nav atrodams vairāk. Un, un tad viņš papildinās ar vairākām sievām un vairākiem bērniem daudziem, un tad arī vēl vecāks sāk braukt iekšā. Un citiem vārdiem sakot, tā Eiropa pati nomāca sevi, vai ne? Bet paskatīsimies, es domāju, ka Eiropas parlamenta vēlēšana iznākums lielajās valstīs, tādās kā Francija, Vācija, Lielbritānija vairs nē, Itālija, arī Zviedrija. Viņš varētu būt ļoti interesants, un tā, tā varētu būt Holanda, ja? Nīderlanda, nevar teikt, ka Holanda, Nīderlanda. Tā varētu būt tāda pamatīga duša, duša tiem politikas tradicionālistiem, kas visu laiku ļāvusies tādai inerciālai cilvēku tiesību politikai, kuru, kuru nedrīkstēja kritizēt, nedrīkstēja apšaubīt, un ja viss bija labi, tie bija cietēji, nu, kā mēs tā darīsim, vai ne? Nu, tagad viss izrādās mazliet savādāk, ja? Tā kā, nu, redzēsim, tas būs, es domāju, ka tas 9. 10. jūnijas varētu būt daudziem augsta duša, bet varbūt arī nē. Varbūt arī nē, jo katrā gadījumā tās sauktās tautas partijas grupas pār cilvēku saglabā pārliecību, balstoties uz aptaujām, ka viņi saglabā savu ietekmi, ka tā būs lielākā kopiena. Vai lielākā tā, kā tas saucās, tā politiskā grupa, kas būs pārstāvēta Eiropas parlamentā, bet iespējams ievēroja mazāk nekā viņi šobrīd. Tā kā dzīvosim, redzēsim, ilgi nav atlicis. Dzīvosim, redzēsim. Nu, paldies Aigaram Freimanim, sociologam, par šo interesanto stāstījumu. Tiksimies nākamreiz. Visu labu. Visu labu.